Atbalstu arī Laura pieminēto tieši attīstības finanšu institūcija Altuma ir mūsu nākamais runātājs Daina Cinovica, lūdzu. Paldies! Sveiki, jā, tā kā jau stādīju priekšā, es esmu Daina Cinovica, esmu Altumā Rīgas reģiona vadītāja. Neiznāk uz šo te skaisto un enerģisko pilsētu atbraukt diezgan bieži, tik bieži kā gribētos, tā kā paldies Kurzemes kolēģiem par doto iespēju. Mans uzdevums šodien ir iedot jums tiešām pavisam īsu ieskatu tajā, ko tad Altums piedāvā uzņēmējiem, un droši vien atstāt to sajūtu, ko jau Jēkabs mēģināja iedot, ka patiesībā atbalsts ir, galvenais viņš ir jānāk un jāpaņem. Nu, lūk, tad mēs šobrīd Altumā strādājam ar vairāk kā 40 atbalsta programmām gan uzņēmējiem, gan privātpersonām, un mūsu caur dažādām atbalsta programmām izsniegtais finansējuma portfels šobrīd ir mazliet pāri 1 miljardam. Ja mēs sadalām savas atbalsta programmas pēc to specifikas un piederības, tad droši vien jau bildē varat redzēt, ka patiesībā mūsu tāds fokus produkts, ja tas, ar ko mēs strādājam visaktīvāk, ir garantijas, kas ir garantijas gan privātpersonu, gan uzņēmēju aizdevumiem komercbankās. Mēs paši arī ikdienā strādājam ļoti daudz ar aizdevumiem, it mēs paši reģionos, gan tepat Kurzemē kolēģi, gan visā Latvijā. Un 30% no mūsu kopējā portfeļa šobrīd ir mūsu aizdevuma portfels. Tas, ko gribās pieminēt, mēs strādājam arī ar riska kapitālu, un šobrīd mūsu portfels ir aptuveni 100 miljoni eiro. Un caur riska kapitālu mēs finansējam tos uzņēmumus, kas ir tādi strauji augoši, ar varbūt tādām specifiskākām, inovatīvākām idejām, kuras ne mēs paši Altumā, varbūt arī ne Komercbankas ir gatavi šobrīd finansēt. Tā kā, ja jums ir tāda ideja un šobrīd vēl neesat atraduši to īsto institūciju, kas ar jums par finansējumu būtu gatavi runāt, tad droši varat sazināties ar mūsu iespēju kapitāla komandu un aprunāties par iespējām. Un tāpat gribās pieminēt arī Zemes fondu. Zinu, ka arī Kurzemes reģionā ir ļoti daudz lauksaimnieku. Tad Zemes fonds nodarbojas ar savā ziņā tādu kā misiju, tāpēc, ka Zemes fonda uzdevums ir atrast lauksaimniecībā izmantojamās zemes, kas nav apstrādātas, nav aprūpētas, ir pamestas novārtā, nopirkt viņus, attīrīt un atgriezt lauksaimniecības apritē. Tā kā Zemes fonds nodarbojas gan ar zemes iegādi, gan pārdošanu, gan nomu, kā arī reversās nomas darījumiem. Tā kā, ja jums ir plānā zemi pirkt vai pārdot vai meklēt iespējas, tad droši var paskatīties sazināties ar mūsu Zemes fondu. Un, lai arī mūsu tas fokus ir garantijas un arī aizdevumi, mēs tomēr strādājam ar dažām grantu programmām, un grants nozīmē dāvinājums. Lijā klienti to droši vien pazīst gana labi. Un šobrīd mūsu grantu portfels ir gandrīz 70 miljoni eiro. Un droši vien gribās ieskicēt, pavisam drīz mēs startēsim ar mūsu jauno kārtu sociālās uzņēmējdarbības grantu programmā. Tā kā tie, kas varbūt domā par to vai ir ieguvuši sociālā uzņēmēja statusu, tad sekojiet līdzi. Mēs esam ļoti aktīvi sociālos tīklos, it sevišķi Facebookā. Ja jūs piesakosiet Altuma profilam Facebookā, tad ticiet man, jūs zināsiet visu, kas notiek Altumā. Nedaudz vairāk ieskicējuši par divām lielākajām sadaļām, kas ir aizdevumi un garantijas. Un te jau ir redzama lista ar visām aizdevuma programmām, ar kurām mēs tad strādājam. Gan biznesa uzsācējiem, mēs patiesībā sākam strādāt jau ar privātpersonām, kamēr uzņēmums vēl nemaz nav reģistrēts, un tad atnāk privātpersona, mēs apstiprinam aizdevumu, un tad tikai uzņēmumu reģistrē. Tāpat ir, protams, gan investīciju, gan apgrozāmo līdzekļu maziem vidējiem uzņēmumiem, gan vairākas atbalsta programmas lauksaimniekiem, gan zemes iegādēji, gan apgrozāmiem līdzekļiem. Un, protams, mums ir arī īstenībā vairākas programmas, kas ir orientētas uz energoefektivitātes uzlabošanu un ilgtspējas uzlabošanu uzņēmumos. Bet kas ir būtiski šeit, jums uzņēmējiem nav jāpārzina mūsu programmas un nav viņās ļoti jāorientējās. Tajā brīdī, kad jums ir ideja, kurai jūs paši ticat, labi, ja jūs esat vēl kaut kur vismaz daļu no biznesa plāna sapildījuši un varat viņu labi noprezentēt, tad jūsu uzdevums ir sazināties ar mums Altumā, izstāstīt ideju, un tad jau mēs būsim tie, kas, ņemot vērā vajadzības, piemeklēs jums pašu piemērotāko atbalsta programmu. Tā kā netērēt ļoti daudz laika, protams, ir svarīgi izlasīt informāciju, lai saprastu, vai jūs atbilstat pašos pamatos, taču to īsto programmu piemeklēsim jau mēs paši strādājot. Tad tā pavisam
īsi apkopot informāciju, kas tad šobrīd ir pieejams uzņēmējiem, jauniem uzņēmējiem, kas priekš mums ir uzņēmēji ar stāžu līdz 7 gadiem, ir pieejami aizdevumi līdz 250 000, savukārt esošiem uzņēmējiem vai tādām vērienīgākām idejām ir aizdevumi līdz pat 5 miljoniem. Jārēķinās, ka investīcija aizdevumiem ir jāparedz pašiem sava līdzdalība, vismaz 10% apmērā, izņemot gadījumus, ja aizdevuma summa ir maza līdz 7 000 eiro. Aizdevuma termiņš ir, protams, atkarīgs no tās pašas idejas, ko tad jūs gribat izdarīt. Apgrozāmiem līdzekļiem tie parasti vidēji ir 3 gadi, investīcijām tie ir līdz 15 gadiem, ja jūs grasaties nopirkt ražošanas iekārtu, kā minēja Lauris, lāzeru iekārtu vai nepieciešams iegādāties kaut kādu tehniku, tad tie ir līdz 15 gadiem, savukārt nekustamo īpašumu projektiem, ja jums nepieciešams iegādāties ražotni vai gribat viņu būvēt vai renovēt, tad ir termiņš līdz pat 15 gadiem. Būtiski, ka ir iespējams arī kredītbrīvdienas, tad 1. gadu pēc aizdevuma saņemšanas jūs maksājat tikai procentus par aizdevumu, bet nemaksājat pamatsummu, tā kā neuzliekot papildus slodzi uz jūsu naudas plūsmu. Gada procentu likme, tas ir viens no tādiem svarīgākiem jautājumiem, ko mums parasti uzņēmēji uzdod, un jāsaka uzreiz, ka likme ir ļoti atkarīga no daudz un dažādiem faktoriem. Gan no tā, no kādiem resursiem tad jūsu finansējums tiks piešķirts, tātad kādā programmā, gan mēs diezgan būtiski analizējam ar pašu uzņēmumu, skatāmies iepriekšējo gadu finanšu datus. Tāpat būtiski ietekmi atstāja arī ķīla vai nekustamais īpašums vai komercķīla un paša līdzdalība. Tā, tur ir ļoti daudz faktoru, tāpēc ir mums zvana un saka, kādu likmi jūs varētu piedāvāt. Mēs nekad nevaram uz šo jautājumu atbildēt uzreiz, jo tas tiek izvērtāts jau tādā diezgan plašā mērogā. Un būtiski viena lieta, saistību nodrošinājuma koeficients Altumā ir 135%. Ko tas nozīmē? Ka, ja jums ir nekustamā īpašuma ķīla, piemēram, 100 000 eiro vērtībā, tad jūs pret šo ķīlu patiesībā varat dabūt aizdevumu līdz 135 000 eiro. Tad mēs ejam ar lielāku risku nekā ir nodrošinājums. To jau arī Jākabs iepriekš pieminēja. Nu, lūk, un pēdējā laikā tiešām aktuālākās, visbiežākās sarunas mums notiek tieši par aizdevumiem par energoefektivitāti un par uzņēmumu ilgtspēju, par kā uzlabot energoefektivitāti, kas jādara, lai varētu uzstādīt kaut kādas atjaunojamo energoresursu iekārtas, vai, ja gribās nopirkt elektroauto, tad vienmēr mēs piedāvājam uzreiz 2 programmas, kas ir viena energoefektivitāte un ilgtspēja, otra līdzīga programma, bet ar kapitāla atlaidi. Gribās uzreiz, protams, padalīties ar tādiem veiksmes stāstiem, par cik šodienas pasākums ir par tādu sadarbību un dalīšanos, tad arī es esmu iekļāvusi pāris veiksmes stāstus, un tad ir uzņēmums Sotoņķu dzirnavnieks, tepat no Dienvidu Kurzemes, kurš, konsultējoties pie mums, izlēma piedalīties un startēt energoefektivitātes un ilgtspējas programmā un uzstādīja saules elektrostaciju pašpatēriņam, tātad visu viņš plāno izmantot savām vajadzībām, plāno gadā saražot vairāk kā 200 MWh elektroenerģijas, nosedzot 100% visas savas vajadzības. Un kas ir ļoti būtiski, caur izmantojot pašsaražoto elektroenerģiju, tad gadā uzņēmums samazinās CO2 emisijas par 24 tonām, kas ir milzīgs daudzums. Lūk, šo jau arī Jākabs iepriekš pieminēja, tagad slaidā redzams, bet šogad mēs iesākām ar būtiskiem uzlabojumiem mūsu aizdevuma programmās, nodrošinot ievērojami samazinātas nodrošinājuma prasības aizdevumiem līdz 100 000 eiro. Tātad līdz 25 nav nepieciešama nekāda ķīla, no 25 līdz 50 ir tikai komercķīla, un aizdevumi virs 50 000 ir komercķīla un samazināts īpašnieka galvojums 10% apmērā. Un šeit gribas arī piebilst, tad bija arī paneļa diskusijā jautājums par to, ka tiešām vajadzētu orientēties vairāk uz jauniem uzņēmējiem un palīdzēt tam segmentam, tad šī, es teiktu, ir tāda atbilde un aicinājums varbūt uzsākt tiem, kas līdz šim nejūtās pietiekami droši vai nebija nekustamā īpašuma ķīla, tad šis ir ārkārtīgi labs brīdis, lai startētu šajā programmā, pamēģinātu savus spēkus. Protams, mēs tāpat to ideju diezgan skruplozi analizēsim. Tas nav tā, ka tā nav tāda viegli pieejama, bet caur to mūsu analīzi tas tāds pārbaudas mehānisms vai arī citi spēj noticēt jūsu izstrādātajai idejai.
Nu jā, un tad varbūt lielāka apjoma kā 100 000, taču ļoti tāds, man liekas, jauks un spēcīgs veiksmes stāsts par uzņēmumu tepat Liepājā, kur saņemot gan automa aizdevumu ap 2 miljoniem, gan arī pašvaldības atbalstu, uzņēmums radīja modernu sociālās aprūpes centru Rūre. Nodrošina gan dzīvošanu, gan aprūpi 200 senioriem un, protams, nodrošinot arī jaunas darba vietas reģionā, kas ir ārkārtīgi būtisks un liels ieguvums. Jā, tad otra lielākā sadaļa, ko noteikti arī redzējāt sākuma slaidos, ir garantijas, un kaut kādā ziņā šis ir mūsu fokus produkts, jo caur savām aizdevuma programmām mēs tiecamies finansēt tos uzņēmumus, kuriem Komercbankas kaut kādu iemeslu pēc nevar palīdzēt. Tad savukārt garantijas ir tāds atbalsta mehānisms uzņēmējiem, kuri jau strādā ar Komercbankām, ir griezušies pēc aizdevuma kaut kādas idejas realizācijai, bet Komercbanka vai nu neapstiprina pietiekamu summu, vai prasa lielāku līdzdalību, vai lielāku būtiskāku nodrošinājumu, tad tajā brīdī tiek piesaistīta automa garantija, kas palīdz ne tikai saņemt to summu vēlamajā apmērā, bet patiesībā uzlabot kopējo bankas piedāvājumu. Tā kā šo mēs arī aicinām, te gan nav jānāk pie mums uz automa konsultēties, šis ir mūsu finanšu instruments, kuru kārtu organizē un tirgo Komercbankas. Tā kā, ja jūs esat gājuši pie bankām un viņi nepiedāvā jums piesaistīt automa garantiju, tad droši varat piedāvāt to pašu. Arī garantija programmās mums ir tāds paliels klāsts, varbūt būtiskākais ir ceļš eksportējušiem uzņēmumiem, ir eksporta kredīta garantijas, ko mēs mēdzam saukt arī par eksporta darījumu apdrošināšanu, un tā ir iespēja eksportējušiem uzņēmumiem nodrošināties pret savu sadarbības partneru maksāt nespēju, kā arī pret saņēmēju valsts politiskiem un ekonomiskiem riskiem, tā skaitā arī karš. Protams, mums ir garantija programmas aizdevumiem gan MVU segmentam, gan lauksaimniekiem aizdevumu saņemšanai. Tas, ar ko mums pazīst droši vien Latvijā privātpersonu segments, ir mājokļu garantijas ģimenēm ar bērniem, jauniem speciālistiem un arī militāriem personām. Un tāpat mēs arī izsniedzam garantijas 100% apmērā studiju un studējošo kredītiem. Un arī garantijas daudzdzīvokļu māju renovācijas un energoefektivitātes aizdevumiem, tad, ja uzņēmums startē nevis pie mums, mūsu programmā ar kapitāla atlaidi, bet bankā, tad arī tur mēs izsniedzam savas garantijas. Tā kā tāds papildus nodrošinājums banku aizdevumiem. Un tad viena aizdevuma sadaļa, ko gribās izcelt no mūsu lielā aizdevuma portfeļa, ir aizdevuma ar kapitāla atlaidi. Kāpēc varbūt tāds fokus uz šo? Tāpēc, ka kapitāla atlaidi patiesībā nozīmē grantu jeb dāvinājumu. Tātad, ja jūs izpildīsiet programmas nosacījumus, tad automs seks parasti vidēji 30% no jūsu projektu kopējām izmaksām. Un šai sadaļā, kas ir ar kapitāla atlaidi, ir pieejami aizdevumi gan uzņēmuma energoefektivitātei un digitalizācijai, kas ir ārkārtīgi populāri šobrīd, un mēs strādājam ikdienā ļoti bieži ar šo. Tāpat arī daudzdzīvokļu māju energoefektivitātes programma, un te arī tāds aicinājums liepājniekiem. Šobrīd programma ir aktuāla, tur ir iespējams finansējums, tad, ja jūs dzīvojat vai jūs zinat mājas, kuras nav nosiltinātas un padarītas skaistākas un energoefektīvākas, tad droši varat nodot ziņu apsaimniekotājiem, ka programma ir pieejama un līdzekļi vēl ar vienu iespējami. Un pēdējā programma šajā sadaļā ir lētu īresnamu būvniecība, un te arī gribās teikt, ka šis ir tā kā nedaudz atbilde vai aicinājums un tāda tiešām atbild uz jautājumiem, kas izskanēja arī paneļa diskusijā, jo jūtu, ka liepājnieki ir gatavi celt mājas, trūks dzīvojamais fonds, tad mums ir īpaša programma, kur ir paredzēta kādreiz uzņēmīgiem cilvēkiem, kas ir gatavi būvēt īres mājas par ļoti interesantiem nosacījumiem. Tā kā, ja jums ir interesi un ambīcija un spēja, tad nākat uz automu, mēs izstāstīsim, kā to izdarīt, un Liepāja savukārt varētu iegūt jaunus, modernus, energoefektīvus īres namus. Nedaudz ieskicējuši pašu populārāko mūsu to aizdevumu ar kapitāla atlaidi, kas ir energoefektivitātei un atjaunojamai enerģijai, tad kopumā šeit ir iespējams saņemt aizdevumus līdz 5 miljoniem eiro, līdz pat 15 gadiem, un kā jau minēju, ja izpildīsiet
programmas nosacījums, tad pēc projekta mērķa sasniegšanas Altums nodzēsīs jūsu aizdevumu 30% apmērā no projekta kopējām izmaksām. Tas ir, man liekas, rēķinot biznesa case, tāds būtisks ietaupījums. Un arī caur šo programmu atbalstam arī elektroauto iegādi, bet tad ir jāiet uz banku, jāņem līzings, un mēs izsniedzam tad garantiju šī līzinga gadījumā. Un nobeigumā viens tiešām jauks veiksmes stāsts. Ceru, ka nostrādās kā iedvesma, ja mums strādās skaņa. Pacēlām mūsu efektivitāti apmēram 3,5 reizes, un tas ļauj mums ietaupīt elektroenerģiju šajā ražošanas posmā kaut kur 77%. Šobrīd pa visiem tiem mūsu 20 pastāvēšanas gadiem tā ir mūsu lielākā investīcija. Mēs esam SIA Medcon ražošanas uzņēmums. Mūsu mērķis ir piedāvāt mūsu klientam kvalitatīvu preci vai pakalpojumu. Mums ir nemitīgi jāseko līdzi ražošanas izmaksām. Pateicoties Altuma atbalstam, mēs energoefektivitātes projekta ietveros mēs nomainījām 2 vecus darbgaldus pret 1 modernu jaunu. Mēs investējām 1,1 miljonus eiro ar Altuma atbalstu. Mēs saņemam atpakaļ 30%, tas ir 319 000 eiro, kur mēs tagad varam ieguldīt mūsu ražošanas tālākajā attīstībā. Elektrības cena ir kāpusi, tādēļ mēs sapratām, ka mums noteikti jāceļ mūsu energoefektivitāte. Mūsu uzņēmums darbojas ilgspējīgi, un man prieks par to, ka šīs iekārtas iegāde ļauj mums samazināt ietekmi dabai. Tas ir CO2 emisijas izmešu samazinājums, plānots ap 6 tonnām gadā. Man prieks, ka līdz ar to SIA Medcon paliek ne tikai energoefektīvāk, bet arī zaļāk. Tā mums bija pirmā pieredze realizēt projektus ar valsts atbalstu. Rezultāts ir ļoti labs, tāpēc ļoti iesaku citiem uzņēmējiem būt drosmīgākiem savu projektu attīstībā un noteikti pieteikties Altuma atbalstam. Jā, tad tas arī ir viss stāsts. Paldies, ka klausījāties. Tad aicinājums tiešām, kā gan es, gan Jākabs uzsver, tad atbalsta programmas ir daudz. Iespējas saņemt finansējumu ir tiešām diezgan būtiskas. Lūk, arī kontakti, Kurzemes reģiona, gan telefona numurs, gan e-pasta. Droši zvanat, piesakieties uz konsultāciju un uzdodat visdažādākos jautājumus. Pat tad, ja šķiet, ka varbūt vai tas vispār attiec uz Altumu, labāk uzzvaniet, pajautājiet, mēs izstāstīsim. Tā kā paldies un jā, lai veicās ar jaunām foršām idejām un gaidīsim jūs pie mums. Paldies, Dainai. Es arī iedošu nedaudz atgādinājumu, ka arī šodien ir iespēja uzdot jautājumus Altuma darbiniekiem, jo kontaktbirža, kā solīts, turpinās darboties. Un jautājumus varēsim arī uzdot noslēdzošajā daļā pēc 14:20. Tātad LIA Altuma valsts ieņēmumu dienests, valsts darba inspekcija, patentu valde, lauku atbalsta dienests, Latvijas IT klāsteris, Latvijas digitālais akcelerators, Solvit centrs, konkurences padome un centrālā finanšu un līguma aģentūra šodien tepat no Lielā Dzintara palīdzēs atrast atbildes uz jūsu jautājumiem. Vēlreiz paldies Dainai.